Skolotāja trūkst visās jomās, bet jo īpaši eksaktajos mācību priekšmetos. Apbraukājot pašvaldības saistībā ar gaidāmo skolu tīkla optimizāciju, Izglītības un zinātnes ministrijas darbinieki secinājuši, ka tieši fizikas un ķīmijas skolotāja trūkums daudz viet ir viens no visvājākajiem izglītības posmiem, it īpaši pamatskolā. Pašlaik iecerēts ar stipendijām ieinteresēt skolu beidzējus studēt par ķīmijas skolotājiem. Stipendijas kopumā 75 000 eiro apmērā plāno izmaksāt viens no lielākajiem nozares uzņēmumiem – Olen Farm. Ar vairākiem stipendijātiem tikās Vita Anstrate. Viņi visi pirmie stipendijāti vēl studē un vienlaikus arī strādā par ķīmijas skolotājiem kādā no Rīgas skolām. Viņiem visiem tas ir sapnis kopš bērnības strādāt skolā. Mans ceļš skolai sākās jau, kad es biju pavisam maziņa, jo man ģimenē gan tētis, gan vecmāmiņi ir skolotāji. Un es uzaugu ar šo domu, ka būt skolotājiem ir forši. Un es jau no pašas mazotnes vēlējos būt par skolotāju. Vika Viktorija uzauga vērojot, kāds ir skolotāja darbs. Par to, ka vēlas turpināt šo ģimenes tradīciju, šaubu nav bijis. Izvēle gadu laikā gan svārstījusies starp mācību priekšmetiem, ko vēlētos mācīt, līdz nonāca līdz izvēlē ķīmija. Marija Kramurenko ir Vikas Viktorijas kursa biedrene. Abām šis ir noslēdzošais gads, kad jāraksta bakalaurs, un pēdējā ceturtajā kursā viņas ir tikai divas. Marija vēl skolniece būdama reizēm izmēģinājusi skolā vadīt stundas mazāko klašu audzēkņiem un tad sapratusi, ka vēlas savu dzīvi saistīt ar izglītību. Pirmo reizi klases priekšā kā algota skolotāja viņa stājās 20 gadu vecumā. Sākumā bija diezgan interesanti, jo viņa nevarēja saprast, ka es esmu skolotāja, esmu tāda maziņa, un viņa padomāja, ka esmu tāda viņu tā kā skolniece. Ja? Līdz ar to ik pa laikiem vajadzēja cīnīties ar viņiem, viņam skaidrot, ka esmu bišķiņ tā kā vecāk par viņiem. Tā kā visos kursos kopumā pašlaik studē tikai 8 ķīmijas skolotāji, piesaistīt šai profesijai, iecerēts ar stipendijām, ko izmaksās uzņēmums Olen Farm. Tās būs kā zināms atspēriena punkts. Bet ko jaunā skolotāja domā par iespējams gaidāmo streiku? Tas ir ļoti sarežģīts jautājums. Man diezgan tā grūti par to teikt, bet es noteikti uzskatu, ka varbūt viņam vajadzētu notikt, jo man liekas, ka skolotāja darbs ir ļoti, ļoti sarežģīts darbs. Un viņu vajag apmaksāt tā, kā vajag apmaksāt. Līdz ar to es domāju, ka mans viedoklis ir, jā, vajadzētu notikt streikam, bet, kā es jau Rīta Panorāmā minēju, priekš manis ir svarīgi uz doto brīdi neatalgojums, bet tieši, lai man tas darbs patiktu. No stipendijātiem pats jaunākais ir Mārtiņš Mārcis Pavļukovskis. Viņš studē otrajā kursā un otro gadu ir arī skolotājs Rīgas 47. Vidusskolā. Daļa no viņa skolēniem ir tikai 3 līdz 5 gadus jaunāki par skolotāju, un vēl viņam ir arī audzināmā klase. Respekts ir, bet respekts arī citreiz tomēr nav, teiksim tā. Cik sen tu esi skolā? Tā, es esmu šobrīd sanāk otrais mācību gads iet jau uz beigām. Kopš strādāju skolā. Pedagogu trūkums ir liels, ir sevišķi STEM priekšmetos, un līdz ar to ir nepieciešams šie pedagogi. Un es domāju, ja man tā pedagoģija tiešām ir tik tuva, nu kāpēc gan nemēģināt? Arī otrajā kursā viņi esot divi topošie ķīmijas skolotāji, bet pieprasījums pēc tiem ir tik liels, ka darbu nākas savienot ar studijām, un stipendija būs papildu motivācija, ko ieguldīt, piemēram, Mārtiņš Mārcis plāno dzīvokļa pirmajai iemaksai. Pašlaik Dobelnieks dzīvo studentu kopmītnēs. Viegli nav, bet entuziasms jaunajiem pedagogiem pašlaik ir liels. Kā ir pedagoģijā? Ir dienas, kad piekūst, ka negribas vairs īsti neko darīt, bet ir bet lielākoties 99,9% var teikt, ka tomēr katra diena ir tāds pārbaudījums, bet katra diena ir tāds gandarījums par to, ko esmu izdarījis skolā. Un galvenais ir šo entuziasmu gadu gaitā nezaudēt. Stipendijas 3000 eiro apmērā 25 izcilākajiem topošajiem ķīmijas skolotājiem izmaksās Olen Farm. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.